būtu jāizviedā fotoradari norādīt. Skaities kaut kādu mūžu un dabas parku. Pie tā stenda esam. Kurš met bija liekas? Jā, tu sāk dāst. Liekš no fotas mainīs, vai mēs būsim turpēc. Arī bija tagies tādi tevi? Stai. Čukčā! Kein problem. Kreisā. V opšem, tagad tu vari poķi. Vai, glavai! Tā teiksim. Es tik čem kusam. Kā izskatās? Nē, vīrieši kāds pārstāvi! Bez kā neviens nevar dzīvot, bet to naktī neredz. Nu, kā brāk un tālāk?
Varbūt tie ir viņas čalīši. Kurā gadījumā abos divos viņus varam mēs izbraukt